varāmais katls no tapervēra. Domājams, lietošanā tikai mikrovīnu krāsnī. Bet rezultāts ir fantastisks, jo nepilnās 20-25 minūtēs jūs varat pagatavot to ēdienu, kas jums parastā veidā prasīs ļoti, ļoti daudz laika un elektroenerģijas. Ārvarāmais katls sastāv no šādām daļām. Pirmam kārtam vāks, kurš ir skrūvējams, lai vāku varētu vieglāk atvērt vaļā, šī te aizdara ir jāpaceļ, tad ir jāatskrūvē, jo vāks ir uz skrūvi, un mēs vāku no ņemam nost. Tad ir pats trauks, kur tilpums ir 3 litri, un traukam, redzat, apkārt ir šāda it kā dekoratīva mala, un varbūt tās jums tas liekas, ka tas ir dekors, bet īstenībā tas nav dekors traukam, bet gan tas ir metāli, tā ir metāliska plāksne, un šī metāliskā plāksne neļauj traukā iekļūt mikrovilniņu. Un ja mēs tā tad runājam par to, kāda ēdiens gatavosies mikrovilņos šajā traukā, tad nevis uz mikrovilņu iedarbību, bet gan uz tvaika spiedienu, kuru tas trauks izveidos gatavošanas procesā. Šeit, kur varētu teikt tā galvenā vieta, kur vajadzētu iet mikroviļņiem, tas atsitās pret metālisku plāksnīti, kas nelaiž šos mikroviļņus cauri, bet šeit pašā apakšpusītē mikroviļņi vārīs ūdeni, ūdens radīs tvaiku, veidosies katlā spiediens un ļoti, ļoti īsā laikā gatavosies tātad mums viss dažādākās biezputras, zupas, štovējumi, saldējumi, galeti, tā kā ļoti, ļoti liels un plašs piedāvājums. Vāks. Vāks ir ar daudz blīvēm, jo, protams, ja mums šo spiedienu šeit ir jārada, tad mums ir nepieciešams šis blīvs, vai ne? Un pirmām kārtām tā ir lielā blīve, kas taisa un veic to lielāko darbu, kas neļauj nekādam tātad tvaikam izkļūt no katla laukā. Tad ir, redzat, divas mazākas blīvītes. Viena blīvīte ir ar speciālu tātad vārstiņu, šādu te mazu vārstiņu, kurš tātad ir viegli izņemams, viegli ieliekams. Protams, tas ir ļoti, ļoti jāglabā, to nedrīkst pazaudēt, jo tas regulēs to spiedienu katlā. Ir otra blīve, un šī blīve palīdzēs tālāk regulēt spiedienu katlā. Un vēl ir arī rokturī. Rokturī, tātad ceturtā blīve. Un ceturtā blīvīte, tāda maza blīvīte, ir šī rokturīša pašā galā, un tā arī aizvērsiet vēl vienu tātad it kā caurumiņu, un arī tas palīdzēs regulēt spiedienu katlā. Mēs ļoti labi zinām, ka kādreiz ir jūsu vidū, kādi cilvēkiem ir negatīva pieredze attiecībā par spiedienu katliem, jo mums tādi katli kādreiz senos laikos, pirms daudziem gadiem un arī tagad, jau, protams, tas arī ir kas liekam ir uz plīts virsmu vārāmi. Un tie ir metāliskie katli, un kādreiz ir tā, ka rodas spiediens pa daudz, un nevar tam izsakot līdz, un ir ļoti, jāsaka, lielas bažas par to, kad varētu notikties kāda tur tvaika, nu, liela plūsmas izdalīšanās no katla laukā. Šeit šīs lietas tā notikt nevar, un es jums pateikšu, ka pēc. Tāpēc, ka palūkojoties, mums šeit ir viena blīve, šī blīve ir caura. Šī blīve ir iegriezums, bet tai pašā laikā šī blīve ļoti, ļoti tāda, kā saka, nu, stabila, ka to, nu, tā gumija nav tāda viegla un plāna, vai ne, bet tāda cieta, stingra. Bet, ja gatavījumā katlā būs pa daudz liels spiediens, tad šī gumija pavērsies un regulēs to spiedienu, kamēr šis te vārstiņš piespiedīsies stingri, ja, un katlā izveidosies tātad atbilstošais spiediens, kas palīdzēs ēdienam gatavoties. Vāka otrā pusē ir apraksts,
kas būtu jāievēro, tad, kad mēs strādājam ar šo te trauku. Pirmam kārtam tas ir lietojums tikai mikroviļņos, otram kārtam noteikti mikroviļņos, ja mēs to liksim, tas ir jāliek, lai no visām malām būtu neliela, vismaz 5 cm liela stārpa, lai šeit notiktos tātad gaisma plūsma apkārt. Trešam kārtam šeit ir norādīts, ka mums noteikti jāgatavo ir, kad ir tajā traukā ūdens, tā kā ieliekot produktu, kā minimums mums ir jāieliek 120 ml, 120 vai arī pats lielākais 2 litri ūdens. Un katla iekšpusē ir šīs atzīmes. It sevišķi maksimālai atzīmei ir parādīts svītru, uzrakstīts maksimums, ka vairāk tālāk ūdenim nevajag būt, tāpēc, ka mums jau vajag, lai šeit katlā būtu spiediens. Ja? Lūk tā. Un noteikti arī ir jāievēro drošība, ka tad, kad katls būs jau savu darbu paveicis mikroviļņu krāsnī, to tūlīt izņemot laukā, mēs redzēsim, ka šis vārstiņš ir stingri uz augšu un nevar katlu taisīt vaļā, kamēr nav tajā nokrities spiediens. Tāpat tas arī nevar katlu likt zem augsts ūdeņu strūklas vai kādā bļodā un domā tagad atdzisēt. Jāpagaida ir minūtes pāris, kamēr spiediens nokrītās, un tad jūs varat kāpļu taisīt vaļā. Jūs varat attaisīt, pagaršot, pielikt klāt varbūt kāds garšvielas, varbūt pielikt klāt kāds komponentus, un pēc tam arī kāpļu taisīt ciet un turpināt gatavot. Nu, atbilstoši pieņemot lēmumu, kas tas būs par produktu, ko jūs gatavosiet, vai ne, ja tā būs kādas gaļas, tad varbūt ilgāk, varbūt tās kādi kartupeļu burkāni mazāk laiku, tātad katrs mēs pieņemam šo lēmumu. Iegādājotos izstrādājumus nāk līdz arī paskaidrojuma grāmatu, un paskaidrojuma grāmatā ir teikts, cik tātad katram produktam, ja gadījumā jūs gatavosiet to atsevišķi, ir nepieciešams laiks. Zivs būs gatava pa 5 līdz 7 minūtēm, bet vērša gaļai noteikti vajadzēs 25 minūtes. Ja? Tā kā lūk tāds ļoti īs svarīgs ekskursija šajā ātri vārāmā katlā. Nu, tagad uzburiet to mirkli un noteikti skatieties mūsu raidījumus, jo mums tālāk sekos receptes atsevišķās filmās, bet uzburiet to mirkli, kad mēs šeit saliekam iekšā visu, to, ko mēs vēlamies gaļas guļašā, gan sīpolus, gan gaļu, gan burkānus, gan tātad kartupeļus, varam pat jau pievilkt klāt miltus, atbilstoši tam, lai te veidotos miltu mērce, ja? Kādam garšai puķkāposti, droši uzliekat pa virsu arī puķkāpostu, un tātad skrūvējam vāku virsu. Šādā te veidā mēs aizskrūvējam ciet, nospiežam šeit to te rokturi, un katls ir aizvērts. Tagad šādu katlu mēs liekam mikroviļņos pie tātad 1900 vatiem un gatavojam atbilstoši to, kas nu mums tajā katrā ir iekšā. Kā jau es pirmīgi teicu, amplitūda ir no dažām minūtēm līdz ne vairāk kā 30 minūtēm, un praktiski tik daudz mums nevajag gatavot. Savukārt, ja mēs gatavosim putras, nu tādas iecienītas biezputras kā nu, tātad prosu biezputru vai varbūt grūbas, šķeltie zirnīši, sevišķi šķeltie zirnīši un grūbas, tātad tur mums vajadzēs laiku 25 minūtes, bet un noteikti mums vajadzēs ūdeni 1:2, ja, viena daļa produkts un divas daļas ūdens. Tā kā, lai jums ir interesanti gatavot ātri vārāmajā tapervāra katlā.